Ventspils muzeja mazajā zālē šobrīd ir eksponētas Ēģiptes piezīmes, kas nenoliedzami ir unikāli darbi. Te aplūkojamas senas gravīras. Šī ir Latvijas Universitātes bibliotekas gravīru kolekcijas daļa. Šīs ir gravīras, kurā ir attēlota Ēģipte pirms 200 gadiem, pat vairāk nekā pirms 200 gadiem. 1791. gadā Napoleona armija līdz pat 1821. gadam veica vairākas ekspedīcijas Ēģiptē un kopā ar daudziem zinātniekiem un māksliniekiem pēc tam tika radītas divi brīnišķīgi izdevumi, kuros tika apkopoti šie Ēģiptes iespaidi. Gravīras, protams, ir restaurētas, bet tomēr tie ir oriģināli. Te aplūkojama seno mākslinieku attēlotā Ēģiptes flora un fauna, arī kultūras un mākslas pieminekļi. Arī, protams, mūmijas te ir redzamas, tie, kas nav redzējuši, var droši nākt skatīties. Un tas mums ir tāds ļoti jauks sadarbības projekts ar Latvijas universitāti. Viņi bija tik laipni un pretīmnākoši un ļoti arī operatīvi mums šīs gravīras uz laiku aizdeva eksponēšanai. Interesanti šie darbi arī tādēļ, ka tapuši laikā vēl pirms fotogrāfijas izgudrošanas, bet pirmajā brīdī šķiet, ka šāda precizitāte iespējama vien fotografējot. Gravīras ir unikālas savā izpildījumā. Ar kādu ārkārtīgu precizitāti un milzīgu detalizācijas pakāpi ir attēlotas gan piramīdas, gan dabas objekti. Tā kā, nu, tas tiešām ir tāds enciklopēdisks darbs. Un tā pilnīgi noteikti ir pirmā vieta ārpus bibliotekas universitātes, kur viņas ir skatāmas. Vēl viņas var apskatīties Latvijas universitātes bibliotekas mājas lapā, elektroniskā vidē, bet nu, tas ir atkal kaut kas pilnīgi cits. Iepazīties ar senajām Ēģiptes piezīmēm Ventspils muzejā Livonijas ordeņa pilī varēs līdz pat 15. aprīlim.